Re, viss ēters ir te! Daudzbalsīgs superduets. No šādu epitetu varētu piemērot, jādomā, kādam no Rīgas festivāla koncertiem, kas kongresu namā risināsies jau rīt, 4. jūnijā. Uz vienas skatuves satiksies divi izcili džēza bigbendi, Koncertgebau džēza orķestrs un Latvijas radio bigbends. Bigbenda mūziķi šorīt pie mums studijā. Jā, labrīt! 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 Iepazīties ar Rihardu Gobu un Jāni Rubiku, kurš attiecīgi viens pie ģitāras, otrs pie kontrabasa stīgām. Starp citu, jūs droši vien nemulsina tikšanās uz vienas skatuves ar dažādiem, kā mēs teikt, mūzikā grandiem. Ne ar vienu esat nebūs pirmā reize spēlējuši kopā un tikušies, bet tomēr kaut kas īpašs šai reizei satiekoties diviem bigbendiem. Es domāju, ka noteikti īpašs, jo nu, divi bigbendi tas ir arī divas dažādas bigbendu tradīcijas, divas dažādas bigbendu skolas, un tas būs interesanti apstīties arī katru tās sistēmas un tehnikas. Daudz, kas, es domāju, ir vienā līdzīgas organizācijas ziņā, abi tomēr ir profesionāli bigbendi, un bet tomēr ir interesanti sastapties ar saviem amatbrāļiem noteikti, jo tas bieži negadās mūsu profesijā, piemēram, mēs spēlējam koncertus, es ģitāristu ļoti reti satieku. Kaut kāds solists pieaicina klāt. Nu jā, pieaicina, jā, bet tā, savus amatbrāļus satikt ir interesanti, piemēram. Un arī šis formāts grandios, mums divi bigbendi, viens bigbends, tas ir vairāk kā 20 cilvēku un divi tādi. Kā jūs saspēlēsieties? Tad radošais konflikts. Bet viens otru nomaina, viens pēc tam otrs. Būs dažādi šie formāti, būs katrs bigbends izpildīs tā kā vienu daļu. Un atsevišķos skaņdarbos būs tā kā pieaicināt solisti no pretējā bigbenda. Tad būs tāds tā kā sajaukums un tad beigās būs dzirdams arī kāds kopējs darbs. Tad mums vajadzēs iejusties kā tikpat kā dalībniekam vienam otrā kolektīvā pretējā. Jā, būs tāds izaicinājums. Kas klausītājiem? Arī man, piemēram, tādam nezinītiem būtu jāzina par Koncertgebau džēza orķestru. Tas varbūt pēdējais, ko var minēt, viņiem ir jauns albums Crossroads, kas ir, ko viņi arī izpildīs mūziku no tā. Un te var minēt arī to, ka vispār koncertu programmā katrs bigbands izpildīs mūziku, ko rakstījuši bigbandu dalībnieki. Tā kā parādīs pašu dalībnieku teiksim tā, individualitāti un ordināla mūzika. Un viņu mūzika tieši Koncertgebau ir tā kā vairāk ieturēta džēza tradīcijā, klasiskajā, bet ar tādu modernu piestienu, teiksim tā. Kas savukārt būs tā jūsu programma, Latvijas Radio Bigbenda oriģināla kompozīciju spektrs, ar ko nāksiet? Mūsu programmā būs mūsu pašu bigbendu mūziķu darbi. Tas būs Kārlis Vanaks, Viktors Ritovs un Māris Jākapsons. Un viņi sarakstījuši tā kā tādu koncertu disku džēza svīta. Latviešu džēza svīta. Jā, latviešu džēza svīta. Un mums jau ir vairāki tādi diski ir bigbendi iznākuši jau ar vairākiem māksliniekiem. Tas bija pirmais tieši mūzika no pirmās džēza svītas. Un nu, tur būs jā, viņu jaundarbi un tā teikt oriģināla mūzika. Nu, savs skanējums noteikti tas būs. Nu šoreiz gan mums nav tāds plašāks, ir ļoti kameras sastāvs. Jā. Studijā, bet kas būs tas, ko šorīt esat izvēlējušies atskaņot? Vai arī kaut kāds mazs nu, tāds priekšgaršas vēstnesis no koncerta? Jā, iespējams. Jā. Tas būs tāds, tāds būtu tāda tradicionāla tēma varbūt, bet tas tā ir noteikti lieta, kas saista džēza mūzikā. Jūs arī prasījāt, kā mēs saspēlēsimies, tomēr ir. Džēza mūziķiem visiem ir tāda vienota valoda, vienota komunikācija. Vienots arī skaņdarbu krājums. Jā, un arī standarti. Pamata krājums ir vienots. Un tagad. Un, jā, mēs kaut ko no koncertu beigu daļas. Daļas. Lūdzu. 1, 2, 3. Thank you.
rīta, Džess! Paldies par arī šo saņemšanos atnākt pie mums uz studiju pietiekam agrā rīta stundā. Lai jauka tikšanās ar tiem amatbrāļiem, kurus izrādās tik reti sastopas. Rītdien 8. Kongresnumā. Rīt 8. Kongresnumā. Lieliski. Un arī paši varbūt iefiltrēsties arī koncertgabalu džēza orķestrī nedaudz. Cerēsim. Būs jums arī kaut kāds solo izgājienu. Redzēsim rītdien, jā.